No otrdienas līdz ceturtdienai Dikļu pilī tiek filmēti populārā Latvijas televīzijas seriāla Neprāta cena ārskati. Tie vēlāk tiks izmantoti seriāla galviņas veidošanā. Te visas trīs dienas varēja satikt seriāla galvenos varoņus, tostarp dvīņu brāļus Vasīliju un Manu. Seriālā viņi spēlēs Jakoba Rafalsona atveidotā Vadima dēlēnus – Danielu un Jonatānu. Abiem brāļiem šis process ļoti patīk. Сами будете смотреть потом, что вы делаете в этом сериале? Ну, по телеку вечером. Mm-hmm. Да. А где мама? Она там сидит. За колонной. И что сейчас? Надо, наверное, надо готовиться вам, mm-hmm. когда все начнете. Скажите, вам здесь нравится? Да. Там болото, там река. Savukārt Jakovam Rafalsonam, jeb Vadimam, šīs sezonas seriālā nāksies iemācīties apieties ar diviem piecgadīgiem dvīņiem. Po siužetu, tā kā ja razvēlsa sa svojai ženoj, tā samai složnāja to vaspītavāt detei. Ja nezināju, kto, liba ani vaspītavājot papu, liba ja vaspītavāju jūs, понимаете? Вот, так что тут все зависит от сценаристов, которые как это напишут. Filmēšanās seriālā pamatīgs pārbaudījums ir arī jaunajai talantīgai Dailes teātra aktrisei Ilzei Ķuzulei. Viņa spēlēs Elzu, pēc pašas vārdiem mierīgu, gudru un jauku meiteni. Man nav bijis liela pieredze kaut kur filmēties, un es esmu pārliecināta, ka tas man palīdzēs kaut kādā šajā jomā kaut kā atraisīties, jo kamera man tomēr šobrīd vēl liek drusku sastingt. Teātrī tas daudz savādāk, un tas ir treniņš, noteikti, sevis tādēļ, nu, lai iet uz priekšu, vēl viens sos uz priekšu. Kā jau ziņots, seriāls Neprāta cena Latvijas televīzijas pirmā kanāla ēterā atgriezīsies 15. septembrī, un skatītājus gaida galvu reibinoši sižeta pagriezieni un tikšanās ar jaunām zvaigznēm. Una Griškeviča, Jānis Palkavnieks, Diena TV.